Labdien, astronomijas skolas dalībnieki, tie, kas ir tiešraidē un kas skatās šo lekciju ierakstā. Šodien mēs esam uzaicinājuši ciemos Jānu Kauliņu no Latvijas Universitātes Astronomijas institūta un Latvijas Universitātes ģeogrāfijas doktora zemzinātņu, un šoreiz mēs runāsim par tādu ļoti interesantu specifisku tēmu kā kosmiskie atkritumi un to fotometrija. Un vārdu es dodu Jānim Kauliņam, lūdzu. Jā, labdien, visi dzird mani, es ceru. Jā, mēs dzirdam. Mārtiņš jau pieteica tēmu par kosmiskiem atkritumiem un to fotometriju. Tas nozīmē, ka mans stāstījums būs it kā sadalīts divās daļās. Pirmā daļa būs par pašiem kosmiskiem atkritumiem un kāpēc vispār tie mūs interesē. Un otrā daļa būs veltīta kosmisko atkritumu fotometrijai, jeb kāpēc un kādā veidā mēs varam izmērīt spožumu šiem atkritumiem, kāpēc tas ir vajadzīgs. Tehnisks lūgums Jānim ieslēgt mikrofonu. Dīvaini, kāpēc man viņš ir izslēdzies, tā nevajadzēja būt. Jo es apzināti nebija izslēdzis. Tātad, kas mums ir kosmiskie atkritumi? Viss tas, kas ir pirmkārt cilvēka radīts, kā jau atkritumi. Otrkārt, atšķirībā no parastiem kaut kādiem atkritumiem atrodas orbītā ap Zemi vai kaut kur citur Saules sistēmā. Vispirms jau mūs interesē tie, kas ir tuvāk, tātad orbītā ap Zemi. Un būtiski atkrituma pazīme ir tā, ka tas neveic derīgas funkcijas, atšķirībā no tiem objektiem, kur turpatās riņķo un kaut kādu derīgu funkciju veic. Bildītē te mēs varam diezgan uzskatām redzēt, kādas visādas grabažas tur var būt, pavadoņa atliekas un saules bateriju paneļu un dzinēju detaļas un viss kaut kas. Par to tūlīt viss arī sīk. Sārā. No kurienes šie atkritumi rodās vispirms? Mēs zinām, ka ļoti daudz, kas tiek laists augšā orbītā un kaut kādu laiku tur strādā un pēc tam beidz darboties. Katram pavadonim ir savs dzīves cikls, kur beigās viņš pārvēršas pa kosmisku atkritumu, lai cik tehnoloģiski attīstīts un funkcionāls viņš arī nebūtu. Bildītē mēs redzam vienu tādu kosmisku atkritumu, laikam visvecāko, kas šobrīd riņķo ap Zemi. Tas ir vēl 50. gadu beigās palaistais amerikāņu pavadonis Vanguard 1, kurš ir apmēram apelsīnu lielumā, tā bumbiņa ir, un kā paredz prognozes, kurš riņķos ap Zemi kopumā kaut kādas 240 gadus, un tad viņš beigs būt par atkritumu, jo ienāks nobremzēsies Zemes atmosfērā un tur sadegs. Cits diezgan būtisks atkrituma veids ir nesējraķešu pēdējās pakāpes. Mēs uzlaižam kaut ko augšā, nesējraķetes pēdējā pakāpe iedod to beigu pātrinājumu tam pavadonim, ko mums ir jāievada orbītā, un patiesībā līdz ar to arī šādu pakāpi pātrinās pati un paliek turpat augšā kaut kur orbītā un riņķo. Te mēs bildītē arī vienu šādu tipisku nesējraķetes pakāpi Atlas 2 redzam. Tie bija sākotnējie kosmisko atkritumu veidi, ar kuriem mēs šo lietu vispār sākām uzskaitīt. Vēl kosmosā mums nonāk kaut kāds pazaudēts aprīkojums vai detaļas no izgājieniem atklātā kosmosā vai kaut kāda tehniska kļūma rezultātā. Kaut ko mēs izsviežam arī apzināti. Tad vēl mums var radīt ļoti daudz un nejaukus kosmiskos atkritumus, dažādas avārijas un sadursmes, kas augšā notiek, gan reti, bet toties ļoti iespaidīgi. Tad ir dumji eksperimenti kosmiskajā telpā. Šeit es esmu ielicis tādu punktu. Faktiski uz šo brīdi, ja neskaita ieroču izmēģinājums, kas mums ir pēdējais punkts šeit,
Man ir zināms viens šāds dumšs eksperiments, kurš pa laimi beidzās neveiksmīgi 1964. gadā. Amerikāņi mēģināja radīt ap Zemi tālajiem sakariem domāt radioatstarošanas joslu. Tas bija tā saucamais projekts Westford, kur centās orbītā ap Zemi izkliedēt lielu daudzumu sīku tērauda adatiņu. Pilnīgi neprātīgs projekts no kosmiskā piesārņojuma viedokļa. Par laimi tur viņiem kaut kas neiznāca, tās adatiņas gan orbītā nonāca, bet tādu kompaktu mākoņu veidā, un šis mākonis uz šo brīdi jau eksistēt ir beidzis. Drusciņi piemēri, konkrētas lietas par to, kas mums tur augšā ir un ar ko mums tur jārēķinās. Teiksim, šāda te kosmiskā avārija. Krievu nesēja raķetes galvpakāpe Briz M, 7. gads, tehniska kļūme un ejot orbītā, jau augšā virs Dienvidu Austrālijas šis daikts eksplodēja, un pēc pāris dienām jau tika konstatēts, ka šajā orbītā riņķo vairāk nekā 1000 dažādu aplūzu. Kas mums ir nejauši nonācis kosmosā pazaudēts? Fotokamera mums ir aizbēgusi astronautam, cimds ir aizbēdzis. Ir zināms, ka tur riņķo uzgriežņa atslēgas un vēl šīs tas galvenokārt tātad tas, kas ir pazaudēts izejot cilvēkiem ārā no kosmosa kuģa un darbojoties skafandrā kaut kur pie tagad starptautiskās kosmiskās stacijas, agrāk bija mums arī citi šie objekti. Un ļoti tāds īpatnēja lieta, patās viens no šādiem atkritumiem sacēla lielu troksni, jo grasījās nonākt lejā pavisam nepiemērotā vietā un laikā. No starptautiskās kosmiskās stacijas kaut kas periodiski tiek apzināti izsviests ārā. Galvenokārt tās ir kaut kādas nolietotās baterijas, kas bija jau šī gada notikums, kas iegūta diezgan lielu rezonansi. Un tā teikt, konteineri ar pavisam cilvēciskiem atkritumiem. Tie gan tiek izsviest ārā ar tādu aprēķinu, ka viņi maksimāli ātri deorbitējās, nonāk Zemes atmosfērā un sadeg, bet vienmēr var gadīties kaut kāda kļūme, ka viņi tur uzturās kaut kādu ilgāku laiku orbītā, un otrkārt, tāpat kaut kāds laiks paiet, kamēr līdz atmosfērai tas viss nonāk, un tajā laikā tas ir neapstrīdami kosmiskais atkritums vairāk 10 kg svarā. Vēl kādi piemēri, teiksim, šis te militārais ieroču piemērs, ko es esmu te uzrakstījis kā ķīniešu nedarbu 2007. gadā. Ķīnieši izmēģināja savu kosmisko ieroču sistēmu, pretsatelīta raķeti un saspridzināja vecu meteoroloģisko pavadoni, kurš pašai Ķīnai arī piederēja. Šis izmēģinājums bija stipri postošs, kā redziet šeit skaitļos apmēram 37,000 aplūzes, kas ir vismaz centimetri liels, un ap miljonu tādas, kas ir vismaz milimetri liels. Un citas starpā ir bijuši vēl citi līdzīgi veidi kosmisko ieroču izmēģinājumi, kas gan nav tik dramatisks sekas atstājuši. Un kosmiskās sadursmes ir bijušas pavisam 3 augšā. Vislielāko rezonanci, protams, iegūta pirmā no tām, kad vecs Krievu pavadonis sadūrās ar amerikāņu sakaru pavadoni, ar Motorolas sakaru pavadoni Iridium 33. Abi šie kosmiskie aparāti, protams, pilnīgi izšķīdi, sadurdamies ar lielu ātrumu, un ļoti nozīmīgā polārā orbīta ir arī tagad piesārņota ar lielu skaitu dažādu sīku atkritumu. Labi, tie atkritumi tur ir, lai viņi riņķo, kas mums varbūt galva sāp par to, un izrādās, ka galva mums sāp un sāp dikti, jo, ja ātrumi tur augšā ir ļoti liela, atceramies, ka minimālais orbitālais ātrums zemā orbītā ir 7,8 km sekundē, augstākās orbītās, protams, drusciņ lēnāk, bet jebkurā gadījumā tie ir kilometri sekundē, nevis kilometri stundā vai kaut kas tam līdzīgs. Un tad mēs atceramies tādu pazīstamu fizikas formulu, ka kustībā esoša ķermeņa enerģija ir vienāda ar tā masu reizināt ar ātrumu kvadrātu un dalīts ar 2. Paldies Dievam vēl, ka dalīts ar 2,
bet ātruma kvadrāts nozīmē to, ka pieaugot ātrumam 2 reizes, šīs te daļiņas enerģija pieaug 4 reizes. Un ko tas nozīmē praktiski? Šeit mēs redzam pāris bildītes. Pa labi augšā mums ir eksperimentētāji ņēmuši 18 cm biezu alumīnija plāksni, tātad pamatīgi tāda alumīnija gabala. Un tajā ir ietriekta alumīnija lodīte 1,8 gramu svarā ar ātrumu 6,7 km sekundē, kas varētu būt tāds diezgan tipisks sadursmes ātrums zemā orbītā ap Zemi. Un paskatāmies, kas notiek. Tā lodīte tur iekšā, protams, ir ielikta mēroga salīdzinājuma pēc faktiski no viņas nekas pēc tās sadurtas nav palicis pāri. Mums ir radies krāteris pusplāksnes biezumā, daļa plāksnes ir uzpūtusies, un tas ir 18 centimetrīgs klucis. Kas notiek mums ar plānākām, teiksim, tipiski 2 mm bieza alumīnija plāksne, kas varētu būt tāds kosmiskā aparāta apvalks. Šeit jau pavisam mazītiņš objekts, 2,5 mm grafīta lodīte, kas sver daudz mazāk jau par gramu. Tur ir miligramu svars. Iziet šī te lodīte cauri 2 mm biezai alumīnija plāksnei, var teikt, kā ar pirkstu mēs izduram cauri papīra loksnei. Tātad šie te draņķi augšā, kas mums nekontrolēti tur riņķo, ir ārkārtīgi bīstami. Vispirms jau pilotējamām misijām ir bīstami. Ir diezgan viegli saprast, kādas sekas iestātos, ja tāds, teiksim, nepilns 2 gramus smags kaut kāds alumīnija, jebkur citu materiālu gabaliņš trāpīt starptautiskai kosmiskai stacijai. Skaidrs, ka viņš iziet moduļu sienai cauri un rastos tūlīt masīvu gaisa noplūdu, un nedod Dievs, ja vēl kāds no astronautiem tur tanī brīdī, tanī vietā būtu klāt, viņam nemaz nevajadzētu trāpīt ar šo te lausku, viņš vienkārši aiziet bojā, tāpēc, ka pazūst atmosfēru, ko cilvēkam elpo. Tie kosmiskie aparāti, kas tur augšā riņķo, arī ir pietiekami vērtīgi, un skaidrs, ka mēs kaut kādas nejaušas sadursmes dēļ nedrīkstam, nevaram viņus zaudēt. Līdz ar to mums ir jāseko visiem šiem te atkritumiem līdzi, jāzina viņu orbītas, un laiku pa laikam mēs varam lasīt, ka tāpat starptautiskā kosmiskā stacija ir veikusi kaut kādu orbītas korekciju, tāpēc, ka ir risks, ka tūmā var paskriet garām kāds pietiekami liela izmēra kosmiskā atkrituma gabaliņš. Lūk. Un ja liekas, ka kosmiskā telpa ir milzīgi plaša un tie atkritumi tur ir izkaisīti ļoti reti un nevienam nevar trāpīt, tad paskatāmies šeit uz šo te diagrammu, ko mēs redzam attēlā. Šeit ir reģistrēto, jeb kataloģizēto objektu skaits kopš, ja tā var teikt, kosmiskās ēras sākuma līdz 2020. Gadam. Un mēs redzam, kā šis skaits aug. Kopējais skaits šī te brūnā līnija. Zilais ir tātad kosmiskie aparāti, kas mums ir beiguši savu funkcionēšanu. Oranžais ir atkritumi, kas ir saistīti ar kaut kādām kosmiskām misijām. Tātad tas, kas mums ir pazudis vai izsviests vai kā iepriekš minēja, kaut kādu konteineru ar atkritumiem, kam ir paredzēts nonākt Zemes atmosfērā un sadegt. Redzam, ka viņu nav tik ļoti daudz, bet un tā pieauguma tendence ir mazinājusies, tāpēc, ka mums to ir viegli kontrolēt. Un nesēju raķešu korpusi, vecs nesēju raķetes pakāpes, šī te zaļā līnija arī nav pārāk daudz, bet tomēr šis skaits konstant aug. Fragmentation debris, tātad lauskas, kas ir tiešām īstas lauskas, sīkas, kas ir, un visgrūtāk konstatējams, tās arī, diemžēl, ir visvairāk. Te mēs redzam tā līkni tādu diezgan zobainu, un šeit mums ir ķīniešu izmēģinājums, kas mums ir radījis ārkārtīgi strauju pieaugumu, un šeit mums ir šī te kosmiskā sadursme starp irīdiumu un kosmosa pavadoru. Mēs redzam, kā divas šādas te milzīgas lēcienas. Kaut kas no viss tā iet pa laikam deorbitējās, ieiet Zemes atmosfērā un sadeg,
Pie tam pēdējā laikā, faktiski sevišķi aktualizējās šis moments par atkritumiem. Pēc šīs te sadursmes arī tiek sekots līdz, lai šie atkritumi tur mazāk nonākt, un te mēs redzam, ka drusciņ šī te lausku lītni ir iegājusi horizontālā tendencē, bet kopējais atkritumu skaits, neraugoties uz visu to pieaug, un mēs redzam uz 2020. Gadu svaigāk dati, diemžēl man nebija īsti pieejami, ir mums gandrīz 20 000 atkritumu daļiņu, kas ir kataloģizētas. Un pilnīgi skaidrs, ka ir vairāk miljonu sīkāku daļiņu, kas nav kataloģizētas, bet savu milzīgu ātrumu dēļ tāpat tās ir bīstams un ar ko mums ir jārēķinās. Kur tas viss atrodas? Protams, ap Zemi mums ir dažādi veidi iecienītas orbītas, ko nosaka vajadzības pēc tām attiecīgi, kur darboties kosmiskajiem aparātiem, un šeit mēs redzam nosacīt šādu te kosmisko atkritumu mākoņus ar iezīmētām šīm te vietām skaidrāk redzamām, kur mums šī atkrituma koncentrējās visvairāk. Vispirms, kā ļoti bīstama vieta, tiek novērtēta zemā orbīta ap Zemi. Tur ir lieli ātrumi, 9 un pat līdz 14 km sekundē iespējams sadursmes ātrumi. Tātad, ja tur kaut kas sadurās, tad tas iziet sīki daļiņi, iziet, teiksim, kosmiskā aparāta apvalkam cauri kā nazis sviestam, un ja mums sadurās divas kosmiskās tehnikas vienības vai kaut kāda lielāka atkrituma daļiņas, tad mums rodās milzīgi daudz sīku lausku, kas piesārņo Zemei tuvo orbītas apgabalu. Tālāk otrs ir ģeosinhronās orbītas, kurās mums kustās tie Zemes mākslīgie pavadoņi, kuriem vajag karāties visu laiku virs Zemes, virs kaut kādu vienu noteiktu punktu. Visvairāk mums pazīstam šādi te ir sakaru pavadoņi, satelīti, televīziju raidošie pavadoņi, kas mums karājās virs kaut kādu noteiktu ekvatoru punktu un apriņķo Zemi kopā ar pašu Zemes leņķisko griešanās ātrumu. Šeit mēs redzam šo te orbītu, kur ir paaugstināta kosmisko atkritumu koncentrācija. Un ar to cieši saistīti ir, te ir rakstīts Geo-Graveyard Orbit, tātad kapsētas orbīta, kas ir drusciņi sānis no šīs te ģeostacionārās orbītas, kur tiek novirzīti savu laiku nokalpojušie pavadoņi, lai viņi netraucē tiem, kuri šobrīd vēl darbojās. Tad ir augstelliptiskās orbītas, kas rada šo te izkliedēto daļu, tie ir meteoroloģiskie pavadoņi, tie ir arī tie ir dažādi resursu izpētes pavadoņi, vēl augstās orbītās, kas mums ir, bet neelliptiskās vairs, ir tātad pozicionēšanas sistēma pavadoņi, GPS, GLONASS, ķīmiešu, Beidou, Eiropas, Galileo. Te mēs redzam tādu tā kā mākonīti. Un vidējās orbītas, tur tās visas ir samērā maz bīstamas, tur ir samērā maz šo atkritumu. Ļoti bīstama ir tā saucamā solāra sinhronā orbīta, kas mums ir polārā orbīta, kur orbīta iet, tā teikt, no viena Zemes pola līdz otram, un apriņķošanas periods ir saskaņots ar diennakts laiku kaut kādā veidā, teiksim, apriņķojums 2 stundās vai 4 stundās un tam līdzīgi. Šīs te solāra sinhronās orbītas ir ļoti bīstamas tādēļ, ka viņas virs poliem viss krustojās. Cits starpā tieši šādā veidā arī notika Krievu kosmosa pavadoņi un Iridium pavadoņu sadursme, abi viņi kustējās polārā orbītā, noteiktā leņķī viens pret otru, un kaut kādā brīdī tās orbītas satikās. Pārējie šeit varbūt nav tik bīstami. Vēl šeit ir pieminēts, kā diezgan bīstams ir tāds, vārdu sakot, lausku virtenes, kas rodās no šīm te nesēju raķešu pēdējām pakrāpēm.
skaidrs, ka, ja mēs esam dabūjuši šādu te bildi, kur viņi ir, nu, ne visu mēs varam pateikt, tikai aprēķini ceļā, kā lielā daļā ar kosmisko tehniku mēs varam rēķināties, ka mēs varam izrēķināt, pateikt, kur kas kurā laikā būs, vārdu sakot, noteikti šo te kosmisko aparātu un objektu tā saucamo efemerīdu. Mums tiem ir kaut kādā veidā jāsako līdzi, kaut vai jāmāk atrast, kur tas viss atrodas. Un tur ir mums divas pamatmetodes. Pirmā metode ir radardetektori. Tātad radars tieši tāds pats, kā teiksim, militārais radars, ne ar ko neatšķirās, vai kuģu radars, vai meteoroloģiskais radars. Raida radio viļņus un uztver no atkrituma objektiem atstaroto signālu. Diezgan lēti, diezgan efektīvi mēs vienlaikus varam konstatēt diezgan lielu skaitu šo te atkritumu daļiņu automatizētās signāla apstrādes metodas, ļauj viņām ērti sekot, konstatēt viņas, bet ir viena ķēza. Mums ir zināms no optikas, no elektromagnētisko viļņu fizikas, ka ja mums kaut kas tuvojās viļņu garumam kaut kāds izmērs, tad to mēs vairs nevaram ar šiem te viļņiem konstatēt. Tieši tāpat kā, teiksim, optiskajā mikroskopā mēs nevaram saskatīt ļoti, ļoti sīkas daļiņas, tāpēc vien, ka gaismas viļņu garums ir lielāks par šīm daļiņām. Tātad racionālais palielinājums mums optiskā mikroskopā kāds var būt, ir kaut kur apmēram 1500 reižu. Tālāk jau mēs neko sīkāk tur vairs neredzēsim, tad jau mums ir vajadzīgs elektronmikroskops vai kaut kāds cits instruments, kas ļauj mums aplūkot, neizmantojot redzamo gaismu šādas te sīkdaļīgas. Tātad, zinot tās frekvences, kādās darbojās parastie šie te radari, mēs varam teikt, ka mums konstatējamo kosmisko atkritumu daļiņu izmēri varētu būt kaut kur 2, 5, 10 centimetri. Ja mums ir 2 centimetri, tas jau ir ļoti optimistiski, lielākoties 5, 10 centimetri. Tātad diezgan liels šīs te plauskas. Labāku bildi mums sniedz optiskie teleskopi, kas izmanto objektu atstaroto saules gaismu, un lielākie instrumenti var konstatēt līdz pat 1 centimetru mazus objektus zemā orbītā. Šeit mēs redzam vienu tādu klasisku optisko teleskopu, kas sākotnēji tika konstruēts jau 50. gados, ko amerikāņi izmantoja sekošanai zemes mākslīgiem pavadoņiem, tā saucamā Baker nanokamera ar pusmetra spoguli. Absolūti unikāls pēc konstrukcijas instruments, savā laikā tādu nedaudz tika uzbūvēti. Un kā bieži vien ar unikāliem instrumentiem mēdz gadīties, pēc nelielas modernizācijas viņi kalpo vēl šo baltu dienu. Kaut kur pasaulē vairākās vietās. Pats lielākais optiskais teleskops, ar ko seko kosmiskajām sīkdaļiņām, ar kur šos te centimetru objektus var konstatēt, atrodas Savienotās valstīs, NORAD centrā. Tātad tas ir centrs, kur vispār seko līdz visam, kas riņķo apkārt ap Zemi un lido kosmosā. Viņiem ir ļoti interesants teleskops. Teleskops ir pavērsts pret zenītu un seko līdz tam, tātad konstatē tam, kas iet visu to, kas iet pāri zenītam. Un, lai instruments būtu ar salīdzinoši mazām izmaksām, tad parabolisko spoguli, mēs zinām, ka teleskopam tātad mums parabolisks spogulis vajadzīgs kā galvenais gaismas atstarojošs elements. Paraboliskā spoguļa vietā ir rotējošs dzīvsudraba vanna 3 metru diametrā. Tāds ļoti īpatnējs zenīta teleskops. Bet, kas optiskam teleskopam ir pa ķezu, pirmkārt ir diezgan sarežģīta attēla apstrāde, bet tas ir mūsdienās atrisināts jautājums, kādā veidā un cik efektīvi vēlāk arī drusciņi redzēsiet. Bet nelaime ir tāda, ka mēs varam ieraudzīt pirmkārt tikai tās daļiņas, kuras apspīd sauli, tātad, kas neatrodās zemes ēnā. Un otrkārt arī daļiņas, kuras ir pietiekami gaišas. Ja mums tur būs kaut kas melns, tad skaidrs, ka mums to būs ieraudzīt daudz grūtāk nekā
daļiņa ar baltu vai spoguļu gludu kaut kādu tādu virsmu. Bet no šīs divas pamatmetodas citas mums šobrīd vēl īsti nav, un mēs redzam, ka patiesībā tieši tiem atkritumiem, kas mums ir visbīstamākie, mazāk par 1 centimetru, un kas ir daudz, un kam mēs trajektorijas nezinām, mēs šobrīd pat īsti sekot vēl līdzi nevaram. Pamazām pārējām pie mana stāstījuma otrās daļas, pie pavadoņu fotometrijas, pie kosmisko atkritumu fotometrijas. Paskaidrošu arī stāstījumu laikā, ko tas dod un kāpēc tas ir vajadzīgs, bet šeit šobrīd par to, kas mums atrodas Latvijā. Mēs strādājam ar šīm te lietām, ar speciālu lāzeru lokācijas teleskopu LS-105, kurš atrodas Rīgā, Botāniskā dārza teritorijā Pārdaugavā. Teleskopa pamatfunkcija ir precīzi attālumu mērīšana līdz noteiktu veidu pavadoņiem, kā te ir rakstīts. Tur mums ir vairākas grupas. Ir pirmkārt speciāli ģeodēziskie pavadoņi, kuru nolūks ir kalibrēt aparatūru, sekot līdzi, precizēt zemes formu, zemes gravitācijas lauku, tādas lietas. Tā saucamā kosmiskā ģeodēzija. Tālāk, pozicionēšanas sistēmas. Mēs pat savos telefonos un pulksteņos lietojam GPS, bet bieži vien aizmirstam, ka, lai mums GPS darbotos pietiekami sekmīgi, un citas pozicionēšanas sistēmas, mums ir ļoti precīzi arī jāzina vieta telpā, kur atrodas tie pavadoņi, lai mēs varētu novērtēt, cik ilgi no viņiem nāk signāls, ko mūsu telefons vai pulkstenis vai profesionālā iekārta uztver. Un ir arī citi pavadoņi, citu veidu pavadoņi, piemēram, tādi, kur speciāli dabas resursu pavadoņi, piemēram, okeāna līmeņa ļoti precīziem mērījumiem, vārdu sakot, visur, kur mums no orbītas kaut kas precīzi ir jāmēra, mums ir jāzina arī ļoti precīzi vietas, kur šie pavadoņi atrodas. Šie pavadoņi ir apgādāti ar tā saucamajiem retroreflektoriem, respektīvi mums ir tāda īpašība kubam interesanti. Ja mēs kubu pāršķeļam pa diagonāli un mums paliek pāri kuba stūris, tad jau šo stūri krīt gaismas stars, viņš atgriežas atpakaļ precīzi tajā vietā, no kurienes viņš ir nācis, protams, ja šīs kubs ir pareizi izgatavots. Lūk, un šo gaismas signālu mēs sūtām ar zaļā lāzera impulsu palīdzību. No teleskopa impulss tiek izšauts, var teikt, ārā, dažu nanosekundžu ilgs, 10 reizes sekundē, un tā runājot, mēs izmērām ceļu ilgumu, cik viņš iet ilgi līdz pavadonim un atpakaļ, un no tā mēs varam ļoti precīzi izrēķināt attālumu, protams, ņemot vērā vēl veselu kaudzi dažādu lietu, kas mums drusku traucē un kropļo šī gaismas stara ceļa. Bet principā mēs varam iegūt nedaudz milimetru lielu precizitāti līdz šiem te zemes mākslīgajiem pavadoņiem. Lūk, un teleskopam, kas ir vēl teleskopam, ir vizuālais kanāls, kur var izmantot sekošanas kontrolei. Kaut gan mums patiesībā tas īsti nav vajadzīgs, mēs sekojam drusku ar citām metodēm, un tie pavadoņi, ko mēs mērām, viņi pietiekami precīzi zinām, lai mēs varētu teleskopu vadīt jau diezgan automātiski līdzi šim te pavadonim, un mums šī vizuālā kontrola nebūtu vajadzīga. Un tā kā ļoti īsi impulsi tiek izstarot 10 reizes sekundē, tad atlikušās, teiksim, 9 un vēl krietni gabalu sekundes mums šis vizuālais kanāls var tikt izmantots, un viņš ir brīvs, un acīm redzot, mums bija interesanti atrast viņam kaut kādu pielietojumu. Jā, gribu pateikt vēl precizējošu detaļu, teleskopu spoguļu diametrs ir 1 metrs. Tātad tas ir tāds diezgan pamatīgi apmēra teleskops. Lūk. Un kā mēs to darām? Kā mēs sekojam līdz pavadoņu spožumam? Mums ir speciāla kamera, priekš tam iegādāt, patiesībā sākumā tīri priekš vizuālās sekošanas,
iegādāt kameru, kuru mēs nolēmām pielāgot fotometrijas vajadzībām. Kamera saucās Andor Ixon Ultra 888, Lielbritānijā izgatavot. IMCCD, ko tas nozīmē? Mēs labi zinām astronomijas cienītāji, kas ir CCD matriks, jeb lādiņsaites matriks. Tas ir kaut kas drusku līdzīgs tam, ko mēs atrodam savos telefonos un fotoaparātos, bet agrāk šīs tehnoloģijas variants un savā ziņā jāsaka arī tehniski pilnīgāks tam, ko mēs lietojam telefonos un fotokamerās. CMOS matricas, tā saucamās, viņas ir drusku mazāk efektīvas par šīm te. Lūk, matricas izmēra 1024 x 1024, tātad 1 megapikseļu kamera. Mūsdienās tas varētu likties stipri maz, bet šeit pielietotās tehnoloģijas nosaka, ka patiesībā šis pikseļu skaits ir ļoti liels, un arī mūsu uzdevumiem tas ir pilnīgi pietiekams. Piksels ir maziņš, 13 mikroni, bet joprojām stipri lielāks nekā, teiksim, telefona kamerā. Un katru pikseli mēs nolasām ar frekvenci 30 MHz. Ja mēs izdalām 30 MHz ar 1 megapikseli, mēs dabūjam 26 pilnus kadrus sekundē. Kamerai vēl ir tāda interesanta īpašība, ka mēs varam izgriezt no redzes lauka kaut kādu gabalu, atstājot pārējos pikseļus neaktīvus un nolasīt tikai tos, ko mēs izgriežam. Ja mēs izgriežam 512 x 512, tad jau ceturdaļu megapikseli, mēs dabūjam jau 93 kadrus sekundē, kas ir ļoti liels nolasīšanas ātrums, ja runa mums ir par to, ko mēs varam skatīt teleskopā. Kamera ir tik jutīga, ka var reģistrēt atsevišķus gaismas kvantus, atsevišķus fotonus, un izceļās ar ļoti augstu kvantu efektivitāti, virs 90%. Ko tas nozīmē kvantu efektivitāti? Šajā gadījumā tas nozīmē to, ka ja mums 100 fotoni krīt uz šīs matricas, tad 90 no tiem mēs reģistrējam, un 10 paliek kaut kur, atstarojās vai vienkārši nenostrādā šis te jutīgais elements. IMCCD kamera ir ļoti augsts tehnoloģijas instruments, tātad kāpēc tur ir IM priekšā tam CCD, tas ir elektronu multiplier, elektronu pavairotājs. Varbūt viens otrs no jums ir dzirdējis par to, kas ir fotoelektronu pavairotājs. Tā ir speciāla lampa ar fotokatodu, kur mums, teiksim, ja fotokatodam trāk šis te viens fotons, tad lampā iekšā, var teikt, tiek izsists no fotokatoda elektrons, un šis elektrons ar augstu spriegumu palīdzību tiek it kā pavairots tālāk, ir vesela virkni fotokatodu viens aiz otru novietot, un lavīnu veidīgi pieaug šo te elektronu skaits. Līdz ar to mēs dabūjam izejā jau no vienīgi fotonu diezgan lielu izejas strāvu, kur mēs ar aparātiem viegli varam reģistrēt pēc tam. Lūk, šeit katrs pikselīts darbojās līdzīgi, tā kā šis te elektronu pavairotājs, un tāpēc mums ir ļoti augsta jutība un arī daļēji šī kvanta efektivitāte. Cik kamera ir liela? Šeit šī te atvere ir 1 cola, 2,5 centimetri. Kamera tātad nav pārāk liela. Viegli iedomāties, ka šāds augsts tehnoloģija instruments ir arī diezgan dārgs. Tā nav lēti izpriets. Šeit mēs varam redzēt, kā tas ir viss pievienots klāt teleskopam. Te mēs redzam pašu kameru, te mēs redzam speciālu konstrukciju adapteri, ar ko tas ir pieskrūvēts klāt pie teleskopa. Te ir fokusēšanas riņķis, lai mēs varētu, runājot, iestādīt asumu kamerai, un gaismas filtru mainīšanas ierīci mēs varam uzlikt 6 dažādus gaismas filtrus vēl startceļā. Arī tālāk, kāpēc tas vajadzīgs un ko tas dod. Un šeit mēs redzam šo te ierīci, ko es pieminēju, ar ko mēs varam izgriezt gabalu, it kā izgriezt gabalu no kadra, un pārējie pikseļi mums paliek neaktīvi, tas mums palielina nolasīšanas ātrumu.
Protams, ja mums ir kaut kādi attēli mūsdienās iegūti elektroniskā veidā, mums viņi ir jāapstrādā, mēs to vairs nedarām, protams, jau daudz gadus, kā kādreiz uz fotofilmas mērīja un tad pierakstīja un tad pēc tam kaut ko rēķināja. Mūsdienās viss šīs lietas dara programmatūra. Mums ir arī speciāli izstrādāta programmatūra, kas ir domāta tieši satelīta fotometrijas datu apstrādei. Un 3 lietas, ko šī programmatūra dara. Vispirms pie datu ievadas, tam, kas nāk no kameras pa taisno, kompensē tumsas fonu, atrod tos objektus, kur potenciāli varētu būt interesanti, un kas nav maz svarīgi, piešķir izejas datu failiem nosaukums, pēc principa, lai failu nosaukums saturētu informāciju, kas ir attēlots, kad tas ir uzņemts, kurā vietā un ar kādiem tehniskiem līdzekļiem. Tas ir tāds pēc noklusējuma tāds standarts arī mūsdienu astronomijā, kā failiem piešķir nosaukums, lai visi šie jautājumi tiktu atšifrēti failu nosaukumā, un zinātājs uz šo nosaukumu paskatoties, tad uzreiz jau var konstatēt, ar ko viņam ir darīšana un vai tas viņu interesē vai nē. Tālāk datu apstrāde, es esmu te sarakstījis diezgan daudz ko, bet mēs drusku arī paskatīsimies praktiski, kā tas notiek, kā tas izskatās, lai mēs varētu noķert to objektu, kurš mūs interesē, izmērīt viņam spožumu un tad visu to salikt kopā un dabūt novērojumā objekta spožuma maiņas līkni. Un datu izvāde ir datu masīvs Excel formātā, tātad visiem pieejams un katram saprotams, kas mūsdienās vispār strādā ar datoru spožumu atkarību no laika. Un bieži vien arī mēs izmantojam uzskatām, lai būtu video fails priekš tam. Kā izskatās objekta apstrāde. Lūk, mums ir oriģinālais kadrs, mums ir tātad gaišs objekts uz tumša fona. Ir konstatēts, ka apstrāde atvieglojās tad, ja mēs uztaisām tā saucamo invertēto attēlu, proti pataisām attēlu gaišās daļas tumšas un otrādi. Un šeit mēs redzam, ka mums kaut kādi 3 objekti te jau ir. Viens lielāks šāds te un 2 kaut kādi maziņi šajā kadrā ir notvērti. Tālāk attēlu mēs pārveidojam binārā formā, definējot, ar kādu apgaismojumu līmeni mēs sākam redzēt kaut kādus objektus. Tas ir daļēji priekš tam, lai noņemtu fonu troksni. Un šeit mums atkal ir šis te viens kaut kāds lielākais objekts un 2 mazīņi. Tālāk ir svarīgi, ja mēs gribam kaut kādu objektu apskatīt atsevišķi un pētīt, mums ir svarīgi atrast viņu kontūru. Šeit mēs esam atraduši šo te objektu kontūrus. Un tālāk mēs esam atraduši to lielāko un interesantāko objektu, kurš ir kadra centrā un acīm redzot ir tieši tas pavadonis vai kosmiskais atkritums, kam mēs sekojam līdzi un kas mūs interesē. Tātad mēs esam noteikuši lielāko kontūru. Šeit jau mēs redzam to bildi stipri palielināts, tā teikt, pa pikselīšiem atsevišķi. Pēc tam mēs aprēķinām fonu troksni. Kaut kā fonu troksni mums dod 2 lietas. Pirmkārt, fonu troksni dod pati kamera, otrkārt mums ir kaut kāds debesu fons gaišais arī, kas ir jāaprēķina. Šeit tas tiek aprēķināts, tiek uzzīmēta šī te fona kontūra, redzam, ka mums pa vidu objekts ir izņemts laukā, un apkārt ir tas, ko mums ir jāizskaita laukā no objekta paša, lai mēs dabūtu šī objekta patieso spožumu. Un beigās mums ir objekts atdalīts un sasummējot apgaismojumu pa visiem pikselīšiem kopā, mēs dabūjam objektu kopējo, jeb tā saucamo integrālo spožumu. Un kas mums no viss tā iznāk tagad? Šeit ir praktiski piemēri par lieliem kosmiskiem atkritumiem. Kāpēc lieliem kosmiskiem atkritumiem? Tie ir savu laiku nokalpojuši pavadoņi, ka mums ir jau precīzi zināmas orbītas, ir precīzi zinām, kā viņi uzvedās orbītā.
respektīvi, vai viņi lido, kā saka, nekustīgi nosacīt, vai rotē ap savu asi, vai pat ap vairākām asīm tā rotācija notiek. Nu, un tad, kad mēs sekojam spožumam, mēs varam redzēt šādu te bildi šeit, atsevišķi katrs kadrs ir viens punktiņš, un mēs redzam, ka te mums ir kaut kāds spožuma uzliesmojums, te spožums pieaug vairāk, atkal ir kaut kāds uzliesmojums, un tad šis maksimums pamazām noplok, un tad mums atkal kaut kāds strauši uzliesmojums, un šeit mums atkal aiziet spožums ar dažiem lēcieniem mazumā. Vārdu sakot, kas te šajā bildē notiek? Mēs redzam, ka te ir saules baterija paneļi vairāk, kuri novietot dažādos leņķos, un šie te lieli atstarojumi rodās no saules bateriju paneļiem. Tas pavadonis augšā orbītā kaut kā diezgan lēni grozās, un tie gaismas zipšņi, kas mums nonāk teleskopā, viņi šādā veidā tiek reģistrēti. Šeit apakšā mēs redzam jau citu pavadoni, otru pavadoni, kam ir pilnīgi atšķirīgi šī te fotometriskā spožuma līkne. Un šeit mēs nonākam pie tā, kāpēc vispār šī fotometrija ir vajadzīga. Fotometrija mums dod to, ka mums pirmkārt fotometrija ļauj identificēt objektus. Mēs uzņemam šo te fotometrisko līkni, un pēc šīs te līknes rakstura tomēr bieži vien saukt arī par pavadoņu fotometrisko pirkstu nospiedumu. Tas ir unikāls katram pavadonim un neatkārtojās pēc šī pirkstu nospieduma. Mēs varam noteikt konkrēti, kas tas ir par kosmisko atkritumu. Otrkārt, teiksim, ja arī tas nav pavadonis, ja tā ir kaut kāda lauska, kaut kas tāds, pēc šīs līknes veida mēs varam noteikt jau tipu, kas tas tāds ir. Vai tā ir kaut kāda korpusa daļa, vai tā ir kaut kāda dzinēja detaļa, vai tas ir atsevišķi atdalījies saules panelis, vai tas ir, teiksim, kosmiskā aparāta korpus kā tāds. Paskatoties uz šo te līkni, nomērot šo te līkni, mēs varam identificēt, kas tā ir par detaļu, kaut kādā mērā arī no kā viņi sastāv, kā viņi izturās orbītā, vai viņi griežās, vai viņi negriežās, kas ar viņu tur notiek. Tāpēc ir pilnīgi, tas ir pietiekami nozīmīgi, lai mums tāpēc šos te fotometriskos mērījumus būtu jādara. Vēl citas lietas arī vēlāk, bet kāpēc tas ir svarīgi? Pirmkārt, saprotot, kā objekts grozās šajā te orbītā, mēs varam precīzāk prognozēt, kur viņš būs nākotnē, kāda tā tad ir šī te objekta efemerība. Kur viņš būs, ar ko mums jārēķinās, lai mēs ar viņu nesadurtos, beigās pavisam tālu tas ļauj prognozēt šī te objekta uzturēšanās ilgumu orbītā un vairāk vai mazāk precīzi pateikt dienu, kad šis objekts deorbitēsies, respektīvi noies no orbītas un sadegs Zemes atmosfērā. Cits starpā šīs prognozes ir diezgan precīzas un patiesībā pat nav nekas tāds ekstrā vairs. Šogad man bija uz recenzēšanu viens skolnieks zinātniskais darbs, kur viena meitene bija prognozējusi vienu šādu vecu pavadoņu noiešanu no orbītas ar dienas precizitāti, un jāsaka, ka viņai tas pat tīri labi izdevās. Principā zinātniskais darbs bija ļoti svaigs, interesants un saistīts ar šo tēmu, un galvenais, ka tie rezultāti atbild tam, kas pēc tam tika novērots, tātad šī prognoze bija visai kvalitatīva. Vēl pāris piemēri. Šeit mēs redzam drusciņi līdzīgi arī pavadonis ar 4 saules bateriju paneļiem, arī kā viņš grozīdamies maina savu spožumu. Vēl cits ar vienu lielu paneli. Šeit mēs redzam, acīm redzot, pats pavadonis ir samērā tumšs, un šeit mums ir vāji šī te līkne un spilgts uzliesmojums. Vēl 2 piemēri. Arī viens pavadonis ar vienu lielu saules baterijas paneli. Droši vien te mēs redzam, kā viņš apgriežās otrādi kaut kur un atstaro, un pārējā laikā ir vājš signāls. Pēdējā diagramma šeit ir interesants tādā ziņā, ka tas nav kosmiskais atkritums. Tas ir speciāls sfērisks pavadonis, patiesībā gludi metāla sfēra un nekas vairāk.
Te mēs redzam viņa attēlā, kurš ir domāts radaru kalibrēšanai. Un tas, ko mēs varam ieraudzīt, tā teikt, ar saules gaismu no viņa, ir atkarīgs tas, kādā fāzē mēs viņu no Zemes redzam. Līdzīgi kā mēnesim ir savas fāzes, tāpatās arī šādam sfēriskam pavadonim ir savas fāzes. Un te mēs redzam, ka tā gaismas līkne mainās vienmērīgi, ka viņai nav nekādu pīķu un nekādu iekritumu, bet vienmērīgi šeit mēs redzam, šeit ir acīm redzot pavadonis kaut kur tuvu pilnai fāzei, un šeit jau ir daļējā fāze. Un paskatīsimies, šeit ir viens tāds interesants piemērs Topex Poseidona pavadonis, tas ir liels dabas resursu pētniecības pavadonis, kurš pirms kādiem 20 gadiem beidz funkcionēt tehniskas kļūmes dēļ. Šeit mēs redzam spožuma maiņas līkni, šis te saules bateriju panelis, acīm redzot, mums periodiski sūta savus zipšņus, kā mēs te redzam, un kā tas izskatās jau uz ekrāna video. Ekspozīcija ir apmēram 1/10 sekundes, drusciņ mazāk un 10 kadri sekundē, un šajā te mazajā video pavisam ir 500 kadru. Pilnīgi liekas ar acis, ka var redzēt, ka viņš grozās, kaut gan patiesībā tas ir bezformīgs gaismas uzplaiksnījums. Spilgtāks, vājāks, drusciņ pārgaismots kaut kur, kaut kas ir tik spilgts, viņš pat ir pa brīžam. Un nākamais nefunkcionējošs Krievu pozicionēšanas sistēmas pavadonis GLONASS 64. Pašā vidū mēs redzam spožs uzliesmojums un vājš punktiņš. Šeit mēs redzam, ka pavadonis ir tālu, viņš ir 19 000 km attālumā no mums un gandrīz par riņķveidu orbītu. Pats pavadonis tātad rotē, apgrieziens ir apmēram 1,5 minūte, pats pavadonis grozās uz riņķi, un viņa tā teikt redzamais optiskais šķērsgriezums ir mazdrusciņ mazāks par 3,5 kvadrātmetriem. Tālāk pēdējais par fotometriju, tā saucamā daudzkrāsu fotometrija. Šeit mēs redzam to pašu GLONASS 64, kur ir uzņemta spožuma maiņas līkne ar sarkanu filtru un bez filtra. Mēs redzam, ka mums abas divas šīs līknes diezgan jūtami atšķirās. Mums ir kaut kādi kopējie šie te periodi, bet tas, kas te notiek pa vidi, tas ir ar sarkano filtru un bez filtra diezgan jūtami atšķirīgs. Kāpēc mums ir nepieciešama šāda te mērījuma? Lūk, šāda mērījuma dažādās krāsās mums ļauj arī pateikt, ja tas ir nezināms kosmiskais atkritums, no kāda materiāla tas ir gatavots. Mēs zinām, kādiem kosmiskā tehnikā izmantojamiem materiāliem ir kāda atstarošanas spēja pie dažādiem viļņu garumiem, un šeit mēs varam, teiksim, arī uzreiz pateikt, vai tā ir nesēja raķete, vai tā ir kaut kāda aizsarga čaula, kas ir nomesta pirms pavadoņa atdalīšanās no nesēja raķetes, kaut kāda lauska, vai tā ir alumīnija, vai plastmasas, vai tā ir melmināta, vai balta, arī ļauj mums spriest par materiālu, no kā šis objekts ir izgatavots. Apakšā mazs diagramma, šeit ir standarta astronomisko filtru gaismas caurlaidības līknes, un R, tātad sarkanais ir tas, kas ir izmantots šajā te attēlā, tātad viņš ir diezgan plats un ietver drusku arī infrasarkano joslu. Tad ir vizibli redzamās gaismas, un šeit ir diezgan interesanti, es nemāku pateikt, kāpēc tas tā ir. Astronomiskajiem filtriem praktiski nav dzeltenā, oranžā spektra joslā nosegumu šiem te standārta filtriem, bet to es tiešām nemāku pateikt, kāpēc tas tā ir. Tātad, priekš kam mums fotometrija, vēl vienreiz īsi rezumēji, palīdz mums saprast, kas tas ir pa objektu, pēc viņa tā teikt pirkstu nospiedumu.
ja mēs nevaram identificēt objektu precīzi, mēs vismaz varam pateikt, pie kāda tipa viņš pieder, un daudzkrāsu fotometrija mums palīdz noteikt arī no kāda materiāla tas ir gatavots. Tātad vai viņš ir vieglāks, vai viņš ir smagāks, vai viņš ilgāk uzturēsies orbītā, vai nonāks Zemē ātrāk. Ja jau mēs esam tik ilgi runājuši par kosmiskiem aparātu atkritumiem un cik nelāgi viņi ir, tad ļoti īsi beigās, kā no viņiem varētu tikt vaļā. Mums ir 4 galvenās metodes. Pirmkārt, pacietīgi gaidīt, kamēr tie orbīti pazeminās tik tālu, ka tie ienāk Zemes atmosfērā un sadeg. Bet tad mums vajag ļoti daudz pacietības, jo ja pavadonis riņķo jau kaut kādu 1000 kilometru augstumā, tad mums ir jāgaida jau desmitiem pat 100 gadu, kamēr viņš tā augšas ļoti retinātajā atmosfērā lēnām bremzējās un nonāk līdz atmosfērai. Bieži vien mēs nevaram tik ilgi gaidīt atļauties. Tālāk ir izmēģināšanā pašlaik vairākas metodas, ka mēs viņus varam ar kaut kādiem tīkliem ķert vai uzdurt uz kaut kādas harpūnas no orbītā palaist cita pavadoņa, un šim citam pavadonim jau ir aktīvā bremzēšanas sistēma, kas mums šo te atkritumu ļauj dabūt lejā. Tas ir acīm redzam piemērots lielu izmēru atkritumiem, kur riņķo kaut kādās bīstamās orbītās, jo šī metode, kā viegli iedomāties, ir diezgan dārga. Tad ir lāzeru metodas, ar kurām mēs it kā varam izsist šos te atkritumus no orbītas, kas varētu būt derīgi tieši sīkajiem par kosmiskiem atkritumiem. Lāzeru metodas ir izmēģinātas, konstatēt, ka mēs varam dabūt gada laikā pazemināt orbītu par vairākiem 100 metru, kas šobrīd nav pietiekami efektīvi, bet tā metode progresē, un varbūt tā būs metode, ar ko tieši ar šiem te kosmiskajiem sīkumiem tik galā dabūt viņus lejā. Un pēdējā metode patiesībā tā ir diezgan obligāta prasība jau vairumam mūsdienu kosmisko aparātu nodrošināt, lai tie aizvācās paši, proti, lai viņiem būtu kaut kāda iespēja bremzēties, un nonāk pietiekami zemās orbītās, no kurām tad pietiekami ātri viņi pazūd. Tas man arī būtu viss. Paldies par uzmanību, jautājumu. Beram visus atkritumus miskastē. Paldies! Bija ļoti interesanti, detalizēti. Es ceru, ka bija saprotams visiem. Jā, bija. Kā saka, mums tagad ir saucamais brīvais mikrofons, droši uzdodam jautājumus lekcijas vadītājiem Jānim Kauliņam. Labi, skatāmi, kāds jautājums par šo tēmu? Man bija jautājums no populāra zinātniskā viedokļa par tiem slavenajiem Starlink komunikācijas satelītiem. Mēs zinām, ka Starspace, ka viņiem ir diezgan grandiozi plāni nosūtīt vairāk, desmitiem tūkstoši to satelītu. Kā tu redzi, vai viņi paši tā kā iznīcināsies, vai nāksies, kādām viņas iznīcināt, kāda ir tā politika SpaceX šajā gadījumā? Kā piemēram? Cik es zinu, SpaceX politika, viņi riņķo diezgan zemās orbītās, un viņi diezgan drīz deorbitējās paši. Viņi tur augšā ir varbūt maksimums. Pirmkārt, viņu orbītas ir labi zināmas, otrkārt, viņi tur uzturās maksimums kaut kādus 11 gadus. Tāpēc arī tik liels tas skaits ir, lai viņi saulaicīgi spētu cits dublēt. Protams, kaut kas no viss tā vienmēr sabojājās, bet kaut kas arī diezgan pastāvīgi nāk lejā. Skaidrs, paldies. Labs vēl kādam? Ir kāds jautājums, droši izmantojam. Henrij, vai pēc tev ir kāds jautājums? Vai Kristīnai? Klausamies. Jā, man ir vēl viens jautājums. Pēc kādiem kritērijiem, izmantojot fotometrijas metodi, tiek atlasīti tie novērojamie satelīti?
Šajā gadījumā konkrētie satelīti, kur līknes bija redzamas, ir projekti ietvaros kā demonstrācijas eksperimenti. Proti pietiekami labi pazīstami, kuriem ir šīs te spožuma maiņas līknes pietiekami labi zināmas, un tad mēs viņu uzņemam un nokontrolējam, un ka mums patiešām tā aparatūra strādā pareizi. Teiksim, tālāk kaut kādos pastāvīgajos novērojumos, ir saraksts ar objektiem, kuriem ir ieteicams sekot līdz, tad vienkārši, to, kas iet pāri, to mēs arī fotometrējam. Un vēl mēs taisāmies arī izdarīt eksperimentus. Šeit ir atsevišķi, tā teikt, tīri fotometrijas eksperimenti, kur teleskops darbojās tikai uz to. Ņemot vērā to, ko es teicu, ka mums ir šie te lāzera impulsi 10 reizes sekundē un 9 desmitdaļas no šī laika būtībā teleskops stāv tīkā, eksperimenti mēģināt veikt kopā fotometriju ar lāzera lokāciju. Tas vairs gan nebūtu kosmiskiem atkritumiem, tas būtu jau darbojošamies pavadoņiem, bet arī nemazāk interesanti tur dažādas citas lietas ir, kas varētu interesēt arī par šo te pavadoņu rotāciju un tā. Paldies. Un tad vēl patiesi jautājums par pašu to lāzeru teleskopu. Cik viņš mēs zinām, ka lielākais noteikums, lai novērojums veikt, ir mākoņainība. Šajā sezonā tā mākoņainība ir ļoti liela. Tas nozīmē, ka ir tikai daži novērojumi veikti, šajā sezonā, teiksim, tā ziemas periodā. Ar lāzeru lokāciju ir grūtāk. Vienu mirklīt. Es nevaru runāt, lecī tagad ir. Ar lāzeru lokāciju ir vieglāk, jo neliela mākoņainība vai augsto mākoņu plīvurs lokācijai faktiski netraucē. Sliktāk ir ar fotometriju, kur mums vajag perfekti skaidrs debesis. Skaidrs. Un lāzers tā kā tos kadrēšanu, satelītu novērošanu veic automātiski. Var teikt, pusautomātiski operatoram, protams, ir klāt jāsēž, vienmēr ir druski jāpiekoriģē, lai tas signāls atpakaļ atnāk, bet visā visumā, ja viss ir pareizi noregulēts un labi darbojās, operatoram tur daudz nav ko darīt. Operatoram vienkārši jāizvēlās kārtējais pavadonis, kur novērot, un tas viss notiek. Mums ir arī šobrīd diezgan liela plāna šīs te sekošanas precizitātes uzlabošanai, un tad vispār operators tiešām nodarbojās tikai ar objektu izvēli un vairāk pārējo visu paveic automātika. Tāpat kā savā laikā Kodaks definēja fotografēšanu, nospiediet pogu, mēs izdarīsim vispārējo. Paldies vēlreiz par uzmanību, par veltīto laiku šajā lekcijai. Es domāju, ka bija gan interesanti un jaunas lietas mēs uzzinājām par kosmiskajiem atkritumiem un fotometriju. Un tad tiekamies jau nākamo pirmdienu. Nākamā pirmdiena mums pievienosies Andris Slavinskis, pastāstīs mums par jaunumiem sakarā ar S-Cube, tā kā visi esat aicināti pievienoties attālināti. Paldies jums, visu labu! Uz redzēšanos! Paldies, visu labu tad!